Re, viss ēters ir te! Bet mums vēl kāds stāsts. Es domāju, šo tēmu mēs jau esam gana daudz cilājuši, bet joprojām ir gan daudz interesantu cilvēku, par kuriem mēs vēl gribam pastāstīt. Nu, piemēram, diškareive Laura Šlisere 22 gadu vecumā nolēma pievienoties Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Viņa ir apkalpes komandiere bruņumašīnām Sultan. Savu ikdienas darbu Laura viegli apvieno ar spēlēšanu NBS Latvijas izlasē basketbolā un pārstāvot mūsu valsti starptautiskās militārās sacensībās. Kā Laura vispār nonāca līdz dienestam armijā un kā viņai patīk tas, ko dara, to tūt izstāstīs mūsu kolēģis Ulis Birziņš. Diškareive Laura Šlisere pirms 5 gadiem pievienojās Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Dienestam bruņotajos spēkos liela nozīme bijusi ģimenei un draugiem, kas ir saistīti ar šo sfēru, lai gan sākotnēji Laura izvēlējusies pavisam citu ceļu. Liepājas valsts tehnikumā iegūs izglītību kā reklāmas pakalpojumu komercdarbinieks un sāku studēt arī universitātē. Ģimene bija lielā šokā. Vienkārši vienu jauku dienu es aizsūtīju pieteikumu. Pazinīju mammai, pateicu, mamma, es to izdarīju. Mamma teica, tu man melo tagad. Es to izdarīju. Dienests armijā Laurai patīk pat ļoti. Šeit viņa jūtas īstajā vietā, dienot sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes vienībā. Es esmu kā komandiera apkalpes, stāvu turnī. Es tā kā komandēju savu šoferi, kur braukt. Mani galvenie darba pienākumi ir mācību laikā nodrošināt drošus radiosakarus starp vienībām. Ikdienā mēs apkopjam savu tehniku, tos pašus radiosakarus, apgūstam jaunas zināšanas, dodamies kursos. Paralēli tam viņa Nacionālajos bruņotajos spēkos spēlē basketbolu. Treniņa apstākļi ir ļoti labi. Laura aizved spēles NBS čempionātā, kur viņas komanda šogad izcīnījusi pirmo vietu, kā arī ik pa brīdim dodas komandējumos, kur pārstāv Latviju. Pagājušā gada novembrī mēs bijām Monsā, kur mēs NATO šeit bāzē izcīnījām trešo vietu. Komandas biedri Laura raksturo ar vislabākajiem vārdiem, sauc par cilvēku ar plašu sirdi, kas vienmēr visus uzmundrinās. Viņi ir ļoti prasīgi vienmēr pret sevi, reizēm pat līdz asarām. Laikam mums sievietēm tas ir kaut kas kopīgs, bet jā, viņi vienmēr cenšas parādīt no sevis labāko, strādā pie tā, ja kaut kas nesanāk pārdzīvo, bet katrā ziņā viņi nepadodās. Viņi turpina cīnīties un mācās un dara. Vienmēr arī uzmundrina viņu viens no tiem cilvēkiem, kurai ļoti lipīgi smiekli ir. Ja kāds joks ir un kad Laura sāk smieties, tad visa komanda ir uz pozitīvajām emocijām. Lai gan militārā joma un basketbols Lauras dzīvē aizņem gana daudz laika, viņai nav problēma to visu apvienot ar privāto dzīvi. Īstenībā ļoti vienkārši. Darbs ir dienests un ir privātā dzīve. Tā, to es tā kā māku atšķirt un es tā kā visu to ļoti labi arī savienoju. Ar to vispār nav bijis nekādas problēmas. Savu izvēli nevienā brīdī neesmu nožēlojis un arī nenožēlošu. Man patīk tas, ko es daru. Un esmu gatava, es esmu kā patriota, esmu gatava aizstāvēt savu valsti, jebkurā laikā. Ulis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.